Jā, pašam pat neticis to sakot, bet Alūksnes novada pašvaldība atļāva man driftot pa pašu pilsētas centru. Bet jāsāk no sākuma. Maijā, kad uzsāku sadarbību ar Abio kokmateriāliem, izspriedām, ka tā būtu laba ideja izdomāt kaut ko foršu Alūksnes pilsētas svētkos. Tā nu mēnešiem skrienot, viņi mani uzaicināja uztaisīt drifta šovu pilsētas centrā, bet ja jau tāpat gan Nissans, gan Mechs, gan filmētājs ir jāņem līdz uz Alūksni, iedomājāmies pie reizes kaut ko forši iefilmēt, vēl pat nenojaušot, ka beigās filmēsim 5 dienas no vietas, iesaistot pašvaldības policiju un pat pašu Alūksnes mēru Dzintaru Adleru. Bet pirms ķeramies pie vloga, noteikti piesako manam YouTube kanālam un nospied laiku, jo redzu, ka vairākā puse no maniem skatītājiem nav to izdarījuši un tieši abonējot un nospiežot laiku, jūs, skatītāji, atbalstiet manu kanālu visvairāk, un tieši tā mēs varam radīt šo lielisko saturu tieši jums. Pizdes, ne? Čalis skatījās. Vlogus redzēja, kā Bertāns man iepisa pakaļā. Uzrakstīja jau, ja kas. Ļoti labprāt visam tavam projektam noziedošu Nissan Lukturus aizmugurējās. Tā kā mēs tagad esam piebraukuši Bērskrogā staķikā. Un nevien tas, ka viņš noziedos lukturus, viņš pat no cēsīm uz Bērskroga atvedīs, lai mums pa ceļam uz Alūksni nav lieki jāriņķo. Nu, tas ir vienkārši mega krūti, ka jūs skatāties un iedomājaties, ka man kaut kas var noderēt. Riktīgi neiz, jāiet satikt uz čalis. Čau, vecīt. Čau, vecīt. Tad tevis leģendārs Nissans, jo? Jū. Nāca līdz pretīgas lampas, ka man nepatika, un viņas kā rezervi vienmēr stāvīja, bet es domāju, tev viņas vēl noderētu, nu, ja kādai sastīs un viss, tad vismaz tev. Slitāju gadījumā rezerves komplekts kaut kāds maz ir. Garāžā nostāvēja man tagad 2-3 gadus viņas, bet tā... Šis ir tagad reāli no kaut kāda Need for Speed, ne? Es nezinu, kas viņš ir, bet es nopirku Nissan man stāja bagāžniekā viņas. Bet es domāju, mēs uzliekam kaut kādu zaļo plēvi un būs a**ena. Pilnīgi normāls lampas, jā, jā. Jāaiziem līdz Nissanam pie reizes. Nē, es domāju, ar kaut kādu a**eno plēvi. Tā, ka tu vispār neredzēsi ar plēvi. Būs rīktīgi, prikolīgi īstenībā. Pamainīsim mazliet identitāti. Man liekas, ka varētu kaut kādu tumšu zaļo plēvi te uzlikt. Tādu atstarojošo. Nē, kā tu domā, Tedi? Varbūt vēl noder. Rītīgi krūta būs. S13 Supra. Atras ir nežēlīgs. S13 Supra. Nu, man arī plānojas neoni apakšā, tā kā uzliek šidos. Un īstenībā vajadzētu pie šitiem riņķiem arī strobus pieslēgt. Neoni, šitādi strobi. Laic ielikt iekšā. Nē, tiešām milzīgs paldies pat kā atvedi no cēsījuma. Tas vlaks vēl, nekas tāds, jā. Nu jā, ar šito sastāv. Patīk vienkārši tas, ko jūs darat, un ka popularizēt to Nissan tēmu Latvijā, jo viņi tomēr ir salīdzinoši, būsim godīgi mazi, jā. Un jūs to vēl popularizēt, tiešām vitīgi krūti tas ir. Mēs tikko bijām arī Priekulē uz to Pure Baltic. Sēdzē, jā, viņš. Jā, Mārtiņš visu safilmēja, būs arī atsevišķi vlogs, bet tiešām ļoti daudz cilvēku saka, wow, tas ir Nissans. Zin kā, es, kad domāju par pro mašīnu, man likās tur, nu, bunģas dažādas, tur baigi daudz BMW, kas tur vēl Supras. Man pašam vienmēr gribējās S13 Nissanu, bet es nezināju, ka tā kustība Latvijā ir tik izteikta un cilvēki nāk un tiešām, jo, tas ir Nissans, tas ir riktīgi nice. Tā ir kā kulta auto, jā, nu, es vienkārši viņi uz ielām praktiski nav, nu, cik mūsu Latvijā ir skatri, reāli viņi ir tagad, nu, 10, es domāju, līdz 10, reāli. Nē, es tajā Nissanistu čatā esmu. Jā, es redzēju, jā. Bet, ā, nu, es negribu sadzīt, man liekas, tiešām viņi ir mazi. Jā, uz skatri, es domāju, līdz 10, nu, tā kā uz ielas legāli, līdz 10. Ā, nu varbūt tāpēc Roberts Vītols man prasīja, jau nav žēl sasist. Jā, jo tu viņam praktiski neko dabūt. Labi, šķiedras detaļas tu vari dabūt, bet neko vairāk. Bet man arī, man liekas, vienīgā oriģinālā detaļa, kas ir palikuši, ir priekšējā šķotka. Un tagad šitie lukturi, kas jau ir izdauzīti. Supportu? Nē, tie ir no R33. Tie ir lielākie. Jā. Nice. Tā kā... Tā kā jā, pa lielam... Nu, man būs vēl vien, nu, cik no oriģināla, bet vismaz Nissan detaļa. Nav oriģināla, jā, bet vismaz kaut kas. Jā. Nu, doj, paldies liels. Doj, veči, tev jau. Sanāks, varbūt aizbrauks līdz Alūksnē. Jā. O! Redz? Trīniekos redzēju, jā, vienam vienam bija trīniekos. Tad, kad bija pirmo reizi kopā ar visiem. Jā. Un patīk, jā. Mēģināšu sakot līdz cikai iespējams. Nu, lūk, skatītāji, ņemiet piemēru, atbalstam savējos, dariet mani priecīgu. Mēģināšu darīt jūs priecīgus. Pēc pāris stundām lieliska brauciena esam Alūksnē un man tiktokā iekomentēja, ka
mana reklāma ar visu to šovu esot ievietot arī vietējā avīzē, kas nozīmē, mums jāaiziet nopirkt vietējā avīzi, reāli pačekot, vai mēs tur esam. Viņi jau zināja, kura lapa jāvar vaļā. Mārtiņ, apsveic arī tevi. Tevis filmētais klips ir, kā ekrānšā viņš no Rēņa Ozoliņa video, kurā viņš aicina Alūksnes pilsētas svētku dalībnieks atnākt un redzēt nebijušu šovu. Zini, man liekas, jāpalas mazliet vairāk. Alūksnes pilsētas svētkos pašā pilsētas centrā interesentiem būs iespēja vērot Latvijā populārā jaunā autosportista Rēņa Ozoliņa drifta sānslīdes šovu, kas organizēts ar vietējā uzņēmuma SIA Abio atbalstu. Troksnis iespaidīgs, dūmi būs kupli, tā kā būs ko redzēt – sola drifteris. Tā es solu. Es domāju, ka šo es reāli pierāmēšu pie sienas un davai, maucam tālāk. Mums vēl ir baigi daudz, ko šodien darīt. Mums jāizkrāmē visas mans, mums vēlreiz jāizbraukā visas lokācijas, mums jāsprot visas trajektorijas, mums jāsprot, kur visas kameras likt. Čau arī Reinim Dimiņam, kurš mums pievienojas kā filmētājs visā šajā pasākumā. Tā kā, nu davai, maucam! Un jau pašā startā vispār ierodoties Alūksnē mūs sagaida nu tik pozitīva enerģija. Vai ne, superīgi būsiet? Sūts jautājums. Tad, kur jūs redzējāt? Nē, izvizināt gan es šoreiz nevarēšu, tāpēc, ka drošības noteikumi mums neatļauj to darīt. Bet kur jūs skatījāties? TikTokā? Jūs zināt, man tagad ir arī YouTube kanāls? Jā. Jā, YouTube kanāli noteikti ir vērts apstīties, jo tur ir daudz vairāk kontents nekā TikTokā. Un arī par šito visur. Lūk, Mārtiņš šīs sezonas filmētājs, riktīgi krūts šālis. Viņš visu filmē un par šo būs jauna sērija. Bijām arī tikko Pur Baltika tajā Burnout Challenge'ā. Par to būs vloga sērija, tā kā baigi krūti. Nu labi, nu tad tiekamies sestdien pulkstens vienos. Forši, davai, veiksmīgi jums dienu! Pirmajā dienā satikām mūsu Alūksnes producentu Marku, kā arī filmētāju Dimiņu un izgājām vēlreiz cauri visam plānam, kuru nu jau bijām veidojuši pāris mēnešus. Labi, jo fotomateriāli. Tāda tēma. Mēs jau satikāmies esmu. Ir pienākusi šīs filmēšanas svarīgākā diena. Pulkstens ir 8 no rīta un atrodamies pirmajā lokācijā. Starp komandu jūtams neliels satraukums, jo mums ir stingri jāiekļaujas grafikos, jo policija ielas slēdz noteiktos saskaņotos laikos un tajā brīdī mums ir jāpaspēj nofilmēt vismaz 5 iebraucienu no vairākiem leņķiem, no drona un vēl jādabū labie kadri ar chase caru. Davai, sanāk, es divreiz izbraukšu un piebraukšu. Jā, nebraukšu, jā. Bet mēs jau filmējam. Mēs filmējam. Pasaki, lai kāds Marks vai padzen cilvēks malāšu, tas bijis tam krustam. Šitā arī, jā. Jā. Pasēdēt, lai tev dūmas uzskūpinās jau bišķi pirms līgina. Baigi es tur nevaru. Baigi nevaru? Nevar sakāpināt tur. Ok. Nu, labi. Ok, tu mēģini kā ir. Nē, tas kaut kādu cik 50. Nu, pamēģinam, pēc tam izrunāsim. Davai. Estere tev zvanīja? Kas tev? Estere zvanīja tev? Nē. Skrien viņai pakaļ. Davai. Ar kādu no mašīnām, es nezinu ar kuru. Mārtiņ, mums vajag Esteres šotu. Jā, viņa ir atbraukusi. Nē, viņai tedis tagad aizskries pakaļ. Video noteikti ievērojāt, ka ik pa laikam parādās kādi cutscene.
Liels paldies manai sievai Esterei, kura palīdzēja visu šī projekta tapšanā, piedaloties plānošanā, organizēšanā un manu nervu sargāšanā. Pirmajā lokācijā visu esam nofilmējuši un veiksmīgi turamies noteiktajā grafikā. Viss ir iesācies perfekti. Dodamies uz nākamo lokāciju tieši pie Alūksnes domas. Šie bija vieni no tehniskākajiem līkumiem visā filmēšanā, jo ceļi bija ļoti šauri un vajadzēja sākt ar diezgan agresīvu iemetienu un to visu apvienot ar ātrumu uzņemšanu, lai beigās varētu smuku izeju uztaisīt. Ir ko iespringt. Viens, es sāku braukt, jā, es sāku braukt. Pēdīšanā. Šajā brīdī mums arī pievienojās filmēšanas Chase Cars. Liels paldies Robertam Apinim, ka pēdējā brīdī pieteicās palīgā pie šī projekta. Tā kā mums nebija iespējas dabūt filmēšanas rigu, ko piestiprināt pie kāda auto, filmēšana notika, kā Roberts Vītols teiktu, pur Baltikas stilā. Filmētājs pārkarājās par žurkas kabrioleta priekšējo stiklu un cīnījās par savu dzīvību, kamēr šoferis mēģina noķert Nissanu kustībā. Bērni, nemēģiniet šo atkārtot mājās. Un tad pavisam negaidīti filmējot šīs lokācijas pēdējo kadru, notika šīs. Braucam! Pasauc tēdi! Pasties aizmugurē, piekarē, kaut kas neaizgāja. Viss tu kaut kā, kas tur skaņas kaut kāds? Tev pat nevar norakst. Jā, ka viss es bloķējis un nekustās nekur, jā? Kardāna krusts, moška! Ņem pacērā, nu, donķītis, skatāmies. Nu, tas ir sūdā. No sākuma nebija skaidrs, kas īsti ir noticis, bet jau dažas minūtes vēlāk ir skaidrs. Nissanam ir izšķīdusi kārba. Esam nofilmējuši divus līkumus un liekas, ka viss projekts un plānošana ir izmestam miskastē, jo rezervas kārbas līdzi nav. Turklāt nākamajā lokācijā ir ieplānots filmēt kadrus kopā ar Alūksnes mēru Dzintaru Adleru. Pat ja mums izdodas kārbu salabot, šo svarīgo projektu daļu esam zaudējuši. Uz šīs negatīvās nots arī noslēdzam. Paldies, ka skatījāties! Nu labi, labi, es biju aizmirsis par visbūtiskāko lietu šajā filmēšanā. Es atrodos Alūksnē, un šeit visi ir gatavi palīdzēt viens otram jebkurā situācijā. Šeit ir atradies pēc 10 minūtēm. Got it! Alūksnē šeit strādā, viss cien. Un servis mums ir sarunāts, tā kā mēs dodamies pa taisnotē pat Alūksnes servisu. Mūsu foršā Alūksnes komanda jau burtiski 25 minūšu laikā atrada gan jaunu kārbu, gan arī sarunāja vietu vietējā servisā, lai paceltu Nissan uz pacēlāju, kur Tedis var uzstādīt jaunu pasaules rekordu ātrākās kārbas maiņā. Man pat īstenībā trūkst vārdu, braucām šo skaisto līkumu, taisot lūpu 270 grādos pret apmali, kaut kas riktīgi. Uzsprāga, nevarēja no sākuma saprast, kas tā kā kardāna krusts, bet tagad ir diezgan skaidrs, ka uzsprāgusi ir kārba, kas ir pavisam sūdīga, jo mēs esam tieši pie Alūksnes domas. Mums pulkstens 11, kas nu jau ir pirms dažām minūtēm bija paredzēts braukt uz nākamo locationu ar pilsētas mēru, tā kā es nezinu, vai mēs to kadru vispār vēl dabūsim. Ļoti ceru, ka mums viss izdosies. Mums tagad ir maksimāli ātri jāsazīmē kārbu. Reku, mums jau ir piesaistīti asistenti, kas visu laiku sēž trubas zvanās, meklē mums dīzeļa kārbu, ko uzlikt vietā. Un uzliekam un mēģinam paspēt, ko varam paspēt. Varbūt kādu no location kancelosim pa vidu, bet mums ir jāizdara viss, ko vēl varam izdarīt.
nenormāla atsaucība no Alūksnes policijas. Es viņam teicu, puiši brauc ar pusdienās, viņš man saka, zvani, cikos gribat atsākt. Un turpinām visu šo pasākumu, kad ir atrasta divu dīzeļkārbi. Kad ir atrasta dīzeļkārbi, jā. Un piedāvāja vēl to, ka rītdien nav plānots, ka mēs drīkstam filmēt, bet piedāvāja pat variku, ka mēs rītdien drīkstētu turpināt. Vispār ideāli. Nu ko, un es iepriekšējā vlogā pieminēju to, ka man vajag Samsonas kārbu. Un tā tad lūk arī pierādījums, ka pieminējām, nu viņu mums točno vajag Samsonas kārbu, tā kā lūdzu. Rakstiet komentāru, piesubskraibojiet, nošērojiet šo YouTube klipu. Un tiktu kā sūtiet man dimantus. Un moši mēs tiksim pie super kvalitatīvās kārbas, lai šitādi kasieku vairāk negadās, jo tas ir vienkārši drausmīgi, ka pie tik salīdzinoši liela produkšana dienas vidū tikai otrie location. Ok, principā mēs to locationu pabeidzām, man liekas, ka tur labi kadri sanāca, bet tas, ka mums ir vēl kaut kādi 80% no darba priekšā un kārba ir vienkārši izšķīdus, tas ir... Nebūt bērni apkārt, es forši lamātos, bet tā darīt nedrīkst. Tā kā visi tagad parādi šitā, te? Visi parādi šitā, te? Tā kā mūsu Alūksne sagaida ar vislielāko atsaucību. Milzīgs paldies par atbalstu un maucam tālāk. Es ceru, ka jums visiem patika? Jā! O, tiekamies sestdien šovā? Jā! Nu viss! Labas domas un enerģija ar mums, maucam tālāk. Nepagāja pat 25 minūtes, kad mums jau ir kārba atvest. 25 minūtes. Ātrāk nekā Volta piegāde. Kopš šalaušanas mīža 25. Nē, nu kopš mēs sapratām, ka mums vajag kārbu. 25 minūtes. Nu labi, cerams, vēl pēc 40 minūtēm mēs jau braucam tālāk. Tu pēc tam varēsi viņu arī sataisīt? Jā, es tev tur ielikšu LSD. Tu gribi kādā krāsā? Nē, bet es gribu, lai viņš ir ar sešiem robiem pēc tam. Es varu 8. ielikt bez 6. Bet bez atpakaļgaitas. Labi. Kārba ir nost un šķiet, ka viss būs labi un visu vēl paspēsim. Taču nomērot jauno rezerves kārbu atklājās vēl neparedzētas problēmas. Izrādās, ka tā ir tieši 7 mm par garu un Nissanam nedara. Šo 7 mm dēļ mēs šo kārbu nevaram uzlikt, tā kā zvanam meklējam tomēr citu kārbu. Vietā šoreiz cerams īsto kārbu, tātad Nissans ir virsū, 29 minūtēs norāva kārbu. Tagad mums vajag īsto kārbu, lai varam braukt tālāk. Šie 7 mm mūs absolūti izsita no sliedēm. Apzvanījām burtiski visu Latviju, lai dabūtu īsto kārbu. Tā, groču paucam, tagad meklējam 4. kārbu. Tā vien, Please, give us a kārba, kosmos. 3, 4, 5, 6 kārbas, zvanītas, skatītas, mērītas, braucam uz apiķi, it kā pakaļ īstajai. Beidzot atradām īsto kārbu, nē, čalis mums viņu nepārdos, viņš var aizdodni. Nu? Nu, vismaz labi, ka tā. Kāds dzirdēja labas domas kosmosā un vismaz mēs aizņemsimies kārbu. Un tad mēģināsim dabūt vietā, vai arī pēc tam ņemsim viņu nos no Nissan un vedīsim atpakaļ uz apu, bet Nissan sakot, tagad galvenais dabūt to kārbu. Dziesmā tālāk vakars strauji tuvojas, ir jau plus 3 pēcpusdienā. Nu, cik mums 20 minūtes turp, 20 atpakaļ, 40, vēl plus stundu. Nu, Nissan sakot, pie laba scenārija mēs uz 4 varētu. Četriem teorijām mēs varētu būt braucami, nu it kā mums vēl 5 stundas ar gaismu ir. Jā. 4 locationi mums ir, teorijā mums viss ejiet, bet nu... Vai policisti ir gatavi to darīt? Nu skatīsimies, īsāk sakot, cerams, ka beidzot viss ejiet. 5 cilvēki reizē telefonos zvana visiem iespējamiem Alūksnes cilvēkiem un mēģina dabūt kārbas, nu... Nav cilvēks, kam mēs nebūtu piezvanījuši Alūksnē, kuram varētu būt kārbu. Nu, reāli nav tāds cilvēks. Tā kā viss, nu, nākamās ziņas būsim apē. Ir īstā? Esam atpakaļ Alūksnē. Kārba mums ir bagāžniekā. Nu, šoreiz es šista ceru, ka mums ir īstā. Mums ir vēl viena kārba, kas mums brauc no kurienes? No Strenčiem. No Strenčiem mums ved vēl vienu kārbu, tā kā dubuls neblīst. Mums nu jau būs divas kārbas pieejamas. Nu, cerams, ka šoreiz tiksim ar to visu galā, tā kā, jā, skatāmies, kā mums tālāk izies viss. Esam autoservisa Alūksnē pie autoservisa Parcis. Nu, šitie džeki ir vienkārši nenormāli. Viņi uzreiz atsaucās, jā, ved šurp, pacēlēsi pieejams, labojam Nissan. Nu, tas ir vienkārši fenomenāli. Alūksnieši, ziniet, mašīnas ir jāved uz šo autoservisu. Paldies, vecīt! Paldies! Driftam nav žēl! O,
driftam vēl nav žēl. Nu tad beidzot, 7 kārbas un vairākas stundas vēlāk esam tikuši atpakaļ uz strīpas. Ja pirms tam nebija īsti skaidrs, kāda kārba Nissanam dar, tad tagad točni zinām, ka vienīgā kārba, kas dar, ir E3 9. 3-litrīgā dīzeļa kārba. Tātad 30 minūtes ņēma nost kārbu, 3 stundas mēs pisāmies ar 4 kārbām, lai dabūtu īsto. Nu un tagad skatīsimies, cik ātri Tedis uzliks atpakaļ kārbu. Moš kaut kādu ātrumu rekords jātais, ne? Guinness rekordus saucam. Vai kā tevi pamotivēt? Ja būs 40 minūtes, būs labas vakariņas, ja būs 45, tad neēdīs neko. Tad b***ēd. Lai arī visa filmēšana kavējās jau vairākas stundas, Alūksnes novada mērs Dzintērs Adlers, redzot mūsu problēmas, panāca pretī un atrada laiku pievienoties uz šiem nozīmīgajiem kadriem. Kā arī vēlos pateikt milzīgi paldies Alūksnes novada pašvaldības policijai, jo arī viņi saprata, cik daudz mums šis projekts nozīmē un bija gatavi ziedot papildus savu dārgo laiku, lai mums viss izdotos. Pateicoties lieliskajam atbalstam, stingro grafiku bija iespēja pavirzīt uz priekšu, taču tas nemaz nenozīmē, ka stress bija mazāks. Tagad mums bija jāsacenšas ar vienu lietu, ko mēs nekādīgi nevaram kontrolēt – sauli. Jā, ir nofilmēti tikai 2 līkumi, bet filmēšanai vērtīgā dienas gaisma strauji tuvojas beigām. Bija dūli veci. Jā, man liekas, mēs vēl pat nesākām. Viens bija tāds, kad metru no tā stabā ar spoileri. Tu vairāk pat spoileri, nu abi metru, nē, uz otru. Vai tu viss skatījās labi? Salūza kamera? Parkars šeit. Es agrāk tikai braucu, un tad es pagājušajā gadā kaut ko sāku filmēt, un šo sezonu es ļoti daudz esmu sācis filmēt, līdz ar to ir arī loģi likumsakarīgi uzaudzēt atpazīstamību un populāru. Tieši gribēju teikt, jā, tas arī svarīgi. Bet šobrīd, piemēram, tā filmēšana aizņem jau daudz vairāk laika nekā braukšana. Bet arī forši pasties, zin kā... Tas tāpat kā pēdējā pārtraucu, tāpēc jau viens alus darītājs saka, klausies, uz tā viņa vairs tik daudz nevar nopelnīt, kas tiem ekskursantiem. Es vēl skatīties, kā tu to dari. Tagad arī, kur meita aug, zin kā, cits mainās tāds... Vērtības vai ne? Jā, un es saprotu, bāc forši, ja viņi varēs pastīties arī klipos. Tu jaunībā esi braucis, vai ne? Tiem arī ar bērnu šorīt piedalījās vienā kadrā, tā kā... Baigi fēni. Ģimeniski, jā. Ieroja arī ģimeni, vai ne? Nevar teikt, ka sēdējām malā un visu dienu tevi gaidījām. Jā. Kur tu biji? Kur tu biji? Kāpēc tik ilgi? Hey, baby, look, labs. I'm finish out a handful of them. It's through the hand, got a bag, got a hands. In the fitness for my hand. It's a ticket, talking margin for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. I've been playing with the minutes that they been should have gave. And I'm flipping every digit that they been should have paid. Had to find a way to get it. No decision what you made. If I ever wanna... Mārtiņš kā filmētājs tik smieklīgs čalis, viņš ir tik ļoti iegrimis savos darbos, viņš nekad neklausās, kas notiek. Šino es dzirdēju. Protams. Kā Florencītei? Čuč! O! Supra! Otrā dienas! Ideāli! Meitai gads tikko palika. Pats saproti, grūts gads. Got a bag, not a hands in the business for my hand. It's a ticket, talking margin for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. I've been playing with the minutes that they been should've gave. And I'm flipping every digit that they been should've paid. Had to find a way to get it. No decision what you made. If I ever wanna dip, then I break with the blade. And I'm breaking the blink on the... Pabrauksi tagad uz priekšu, tagad uztaisīsim to mēri izkāpšanu. Man liekas, ka vajag vēlreiz. Vēlreiz? Točne? Jā. Man ir problēma šodien, šitī karstā laikā, man tas ir maks ātums. Nē, bija ļoti labi, man vajag plūdenāk. Man tā fucking Anders tie rodas. Nē, viss kārt, ātrums pilnīgi pietiek, man vajag plūdenāk, pamēģinam vēlreiz. Watch how I move, cause I know the brakes coming. Watch for the blues, cause I know that they dumb. Nothing in my view, so it's hush on discussion. Hush on discussions, you know what you need. So I keep it in the band to let you know that I believe. Y'all cast me see through, head down to peace. Big king, I'm regal, got it in my abyss. King through, trippin' like a ringer, I'm 15. Guys? Nobeigumu pie Pieturas tagad. Jā, yeah. Ne, spiši tālāk no Pieturas būs pat tu labu. Okay.
Diena ir saspringta un laika neatliek pat kārtīgām pusdienām. Mūsu pilnvērtīgā ēdienkarte sastāvēja tieši no divām fucking lietām, no kolas un no tuplas. Nu nekad mūžā vairs neēdīšu tuplu. Tagad viņš stāsta brīni asfalts sazīmē. Asfalts sazīmēts. Starp citu, šovs ir paredzēts tikai sestdien, divas dienas vēlāk, un šī filmēšana bija nosacīta noslēpums, lai varētu nodrošināt gan manu, gan skatītāju drošību. Taču laikam bija diezgan naivi domāt, ka driftojošas 750 zirgus neviens nedzirdēs un līdz ar to nenāks skatīties. Jau pie pirmajiem filmēšanas līkumiem sāka pulcēties tauta un sekot līdzi katram Nissana solim. Un nu jau ir sapulcējusies šķiet visā Alūksne. Man liekas, ka tev šeit ir jābrauc pa iekšmalu. Paga, plāns ir no kurienes vai šeit? Nē, es tev aiz muguris jābrauc. Jā. Viņš aiz muguris brauc. Viņš aiz muguris brauc. Jā, bet tad es domāju, ka tev vajadzēs katot šeit, jo te man ir baigais pātrinājums. Vienkārši pīrši pār šeit brauc. Jā, es braukšu pārmalu, tu brauc pa iekšmalu. Jā. Nu, to es nāku, redz, kur pēdas ir. Jā. Bet tu, es domāju, visu laiku brauc pa iekšu. Un visu laiku mēģinu dzīt. Jo man tev baigi saspriedz sāpa. Jā. Es mēģinu šeit, tas viens 8 vilks pusē. Davai, kapājam! Līdz ar negiem esam paspējuši nofilmēt kadrus pēdējā līkumā. Pietika laiks pat nedaudz paeksperimentēt un mēģināt uztaisīt 360. Pur Baltikas šovā man tas izdevās, taču šeit es braucu ar krietni platāku semīsliku riepu, kurā ir lielāka saķera, līdz ar to vajadzēja vēl krietni lielāku ātrumu, lai tas izdotos. Bet vismaz tā pats sanāca stilīgs kadrs, kuru beigās izmantojām lielajā editā. Tā kā diezgan nice. Šodienas filmēšana ir noslēgusies, un tieši tagad ir redzams, cik krūti ir alūksnieši. Viss lielais bars ar skatītājiem uzreiz bija gatavi uztaisīt bildes un storijus. Un vēlreiz gribu pateikties superīgajiem Alūksnes pašvaldības policistiem, jo viņiem arī šī bija gara darba diena, veltot papildus savu brīvo laiku mums. Un, protams, arī mums darba diena vēl nav beigusies. Vēl ir jāpārkopē viss safilmētais materiāls no 9 kamerām, tehniski jāizpēta, vai mašīna ir veiksmīgi izturējusi šodienas slodzi un jāizplāno loģistika rītdienai. Būtu, protams, forši arī atvilkt elpu un pabaudīt pilsētas svētku, bet tas mums šķīsti nespīd. Trešā diena nebija vieglāka kā iepriekšējā. Bija jānofilmē visi intro, kadri no salas, rollingu un vēl pēdējais līkums. Šoreiz grūtākais nebija iekļauties grafikā, bet gan izturēt mokošo karstumu un slodzi, kad vispār nav sanācis atpūsties. Bet nu darbiņš jāmīl, vai ne? Video ir redzams, kā Nissans tiek vests ar frontālo iekrāvēju. Nē, mēs nelikām iekrāvēju dakšu pa taisno zem Nissana, kā to darītu bīterim. Lai šo kadru realizētu, Abio kokmateriālu uzbūvēja speciālu platformu tikai šim nolūkam. Abio to automašīnas paleti uzbūvēja speciāli priekš Reiņa, lai var uzbraukt virsū un iecelt ar visu šo kopā, iecelt mašīnu fūrē un lai tas viss būtu droši, ir piemetināti speciāli šeit pastiprinošie, lai var iebraukt normāli ar dakšām ar kariku un tā ritīgi pacelt to mašīnu ielikt fūrē iekšā. Esmu sagatavojušies kārtīgi. Nu tiešām šķita, ka šo visu varēs ātri nofilmēt un ap pusdienas laika jau būsim brīvi un varēsim nedaudz ievilkt elpu pirms lielā šova. Taču tā kā neesam Hollywoodu, tad mums ir tikai divas galvenās kameras un lai dabūtu visus nepieciešamos leņķus, viss bija jāfilmē vismaz 3 reizes, kas beigās ar katru sīko kustību aizņēma pamatīgi daudz laika. Turklāt lielais karstums to visu padarīja daudz grūtāk un 73. Tuplas batoniņš arī vairs neglāba. Tā vēlreiz. Aiziet. Un, protams, kā nu bez mūsu vietējām slavenībām, Abio darbiniekiem. Džekiem bija viens uzdevums, un viņi to izpildīja vienkārši perfekti. Šim visam projektam var nojaust, ka iedvesmi ir ņemta no Kena Bloka Jim Hannes sērijām. Tā nu mums arī bija jāievieš kāds elements tajā stilā. Vispār diezgan interesanti pieredze ar protaču, ka mēs saulīdz pa angāru. Ajā, starp citu, Abio kokmateriāli atrodas ne tikai Alūksnē, viņi darbojas pa visu Latviju un viņu noliktavas un veikalas var atrast arī Ozolniekos un Valmierā.
Video intro ir gatavs un nemelošu, šo nākamo dienas daļu es gaidīju visu vairāk. Visu dienu sēžot Nissanā 30 reizes velkot nost un virsū ķiveri, es esmu brutāli pārkarsis un beidzot ar iespēju uz kādu brīdi sajust vēju, braucot pa skaisto Annas ciema šoseju. Tepat arī uzreiz iefilmējām pēdējo līkumu. Visi alūksnieši noteikti skatījās un domāja, kur atrodas katra filmēšanas lokācija. Tad iespējams jums bija uz kādu brīdi jāpadomā, kur atrodas šī. Ar montāžas maģiju arī Annas skola pievienojās alūksnei. Un arī šeit vajadzēja iekļaut vēl kādu elementu Jim Hannas stilā. Protams, kā nu bez abio kokmateriāla granulām. Tālāk devāmies iefilmēt kadrus alūksnes pilssalā. Fun fact, uz šīs salas neviens nedrīkst tāpat braukt virsū. Tur vajag īpašu pašvaldības atļauju. Mums izdevās sazvanīties ar atbildīgo personu. Šķita, ka viņa šo ideju, protams, ātri vien noraks, jo jau tā visi mums visur nāca pretī. Taču beigās bija patīkami pārsteigt saņemot manu zvanu. Ja jau pats Reinis zvana, tad droši saņēmām vajadzīgu atļauju un devāmies uz apsolīto zemi. Loģiski drifts tur nenotika, bet iebraukt salā pār koka tiltu šķita diezgan ekskluzīvi. Niansa, ko ne visi zina par autosportu, bet iedomājies, ārā ir plus 25 grādi un tu esi nevis pludmales šortos, bet nedegošā kostīmā, slēgtos apavos, cimdos, maskā, ķiverē un tam visam pa virsu tu sēdi mašīnā, kurā ir kādi 60 grādi, jo kondiškas jau nav. Un tad Mārtiņš vēl tev pasaka, paga, šito nofilmējam vēlreiz, nekā pārā. Īsāk sakot, baigi viegli var uzcepties. Ko vajag izdarīt? Izdari šito, izdari to. Ko, izdari šito, ne? Izdari to, aizbrauc tur, pabrauc šito tagad. A tu nevari, tu liekas vienai, Varu, visu varu. Kameras un jūsu dēļ, Džeki, jebko izdarīšu. El, ja mums tās beigas reāli vajag. Džeki, jūs nevarat sagraizīt, ka mēs tur vienkārši izdriftojām un smuki izbeidzām līkumu, viss. Uz reāli zāli jau braukās, riņķī. Man viss gurns ir zils, no kāpšanas iekšā un ārā. Nākšu to, braukšana. Braucam tālāk. Beidz čīkstēt. Dāju filmēju. Šīs dienas noslēgumā atlika vairs tikai iefilmēt, kā beidzot abio produkciju tiek piegādāt klientam. Klienta lomu spēlēja pats abio kokmateriāla fāteris Inters. Tieši pateicoties viņam šis lielais projekts varēja notikt. Tā kā paldies tev, Večuk. Nākamais cigārs no manis. Trešā diena filmējot. Vakardien viss sanāca īstenībā diezgan forši, vienīgi tas, ka mēs bijām plānojuši baigi laicīgi beigi, bet nu, tas mums vispār neizdevās. Kas ir labi, jo mēs galīgi neesam tie džeki, kas ķipāji vienalga, kadrs sanāca nesanāca, maucam tālāk, nē, mēs viņu atkārtojam 3, 4, 6 vai 8 reizes, lai sanāk tā, kā mēs iztēlojamies. Tur, kur mēs to varam, okay, tur, kur ir kaut kāda reāla jau aktieru spēle, tas ir mazliet cits stāsts, jo neviens no klātesošajiem nav burtiski aktieris. Bet jā, sanāca ilgāk, kas nozīmē, ka sanāca mazāk laika atpūsties. Kas nozīmē, ka noguruma pakāpa visiem ir lielāks. Sāk jau kaut kāda, tā teikt, neliela berzēšanās veidoties, bet tas viss laikam pieder pie procesa. Nu un tagad ir pirms šova rīts, tā tad ir sestdienas rīts, mēs maucam jau no trešdienas. Jā, brauc apkārt ķieģeļiem. Alūksnes pilsēta visa ir aiztaisīta ciet, protams, pilsētas svētku pati kulminācija. Mēs visu kavējam, ir bez 15-12, mums vienos jau sākas šovs, kas nozīmē, ka mums ir jāizlido pēc mašīnas. Mašīna mums ir noparkota ārpus pilsētas, paslēpta. Mēs savācam mašīnu, mēs lidojam šeit, mums ir vēl runājumā daļa, mums ir vēl jāiefilmē, mums ir jāparunā ar publiku, mums ir jāpastāst par konkursu. Un tikai tad mums vēl ir jāķers pie braukšanas. Īsāk sakot, rīktīgi ir, kur maukt. Un jā, tas ir mazais updates par šīs dienas rītu. Ļoti ceru, ka nelīs. Laikapstākļu prognoze rāda pilnīgi pretējo, jo ja līs, tad mums šovs un zināma daļa no filmēšanas nav izdevusies. Bet nu labi, varbūt to visu kaut kā samanedžēsim. Īsāk sakot, baigi davai ceram, ka nelīs, bet ja līs, tāpat brauksim. Šovu esam apsolījuši, šovs jebkurā gadījumā notiks. Ceram uz labāko, sūtam labas domas kosmosā. Un 1978. Gadā Alūksnē notika Latvijā pirmais drifta pasākums.
tas ir diezgan krūti, tas video ir atrodams noteikti, ka Facebookā viņš vēl joprojām klejo, noteikti visi alūks viņi ir redzējis. Tātad 78. Gadā, tas gan bija uz salas mums, mēs braucām salas, bet uz salas mums neļāva driftot. Toreiz salā tātad visi bija savākušies, bija mega šovs pilns ar mašīnām. Konkrētajā video gan ir redzams tikai kā viens šalas plēsa, bet iedomājies 78. Gadā koncerts bija tieši tāds pats kā šodien. Vienkārši kā traks mauts pa placi grozīja stūri ar pakaļpiedziņas mašīnu, blakām ir čalis dūmena gaisā, visur dūmi, visas noteikās un visi skatās un priecājas kā mašīna metas uz riņķi. Nu, ir pagājuši cik gandrīz kaut kā 40-50 gadi un vispār nekas nav mainījies. Mēs skrienam uz šovu darīt tieši to pašu, nu tikai ar mašīnu, kurā ir mazlietiņu vairāk zirgu spēku. Bet reāli darīsim tieši to pašu, vienkārši plēsīsim pa placi un cerams, ka visiem patiks. Tā kā atgriežamies īstenībā, atgriežam alūksnē ļoti nozīmīgu vēstures fragmentu. Prieks piedalīties! Ir pienācis 6. augusta rīts, Alūksnes pilsētas svētki, un mūsu čoms ar iesauku Angārs vispār šonakt nav gulējis, jo viņam bija jākontrolē, lai kāds neizdomātu noparkoties šova lokācijas vidū. Šautauts Angāram, you the man! Starp citu, visur bija arī saliktas zīmes, ka tur nedrīkst parkoties uz attiecīgo šova laiku, bet, nu, protams, tas neaturēja cilvēks tur parkoties. Līdz ar to iesaistījām arī policistus, kuri intensīvi meklēja un zvanījās, mēģināja dabūt rokā mašīnu īpašnieku, lai atbrīvotu šo telpu. Un pat šodien stress nebija mazāks, jo skatoties laika prognozē tieši uz šovu plānojās nenormāls lietus gāziens un šķita, ka šovā varēs parādīt tikai kā Nissans lēnām slīd pa slapju asfaltu, kas jāsaka godīgi to par šovu īsti nevarētu nosaukt. Bet laikam visa alūksne sūtīja labas domas kosmosā un tuvojoties šovam ar katru minūtu čekojot prognozi, nokrišņi grafikā tika pārcelti vēlākām aktivitātēm. Kombinzons uzvilkts, dzinējs sildus, tūlīt brauksim iekšā šovā. Un es uz dirsas! Viss skatītāju laukums pārpildīts, un pat ne tikai skatītāju laukums, visi tik ļoti gribēja redzēt šovu, ka pat cilvēki bija sakāpuši uz māju jumtiem, un kāds vēl paspēja uz staba uzkāpt, lai tikai redzētu, ko es tur darīšu. Godīgi sajūta iekš drift auto šova laikā ir ļoti jocīgi, jo viss, ko var dzirdēt, ir tikai 2J-Z dziedāšana un nevar saprast, vai skatītājiem šovs patīk vai nē, vai man kaut ko priekšnesumā pielabot vai turpināt kā ir vai vienkārši braukt mājās. Kosmos dzirdēja visu sūtītās domas, jo tieši kā beidzās šovs un apmeklētāji nāca nofičēties, sākās nereāls gāziens, kas man ļoti patika, jo saulainā dienā nāktu nofičēties arī visi tie, kam tas īsti neko nenozīmē. Bet tieši stiprais lietus parādīja šīs pilsētas īsto patriotismu, jo neskaitāmi cilvēki stiprā lietū turpināja stāvēt rindā, lai tikai nofačētos vai tiktu pie autografa. Paldies jums visiem, ka piepildījāt mani ar tik pozitīvām emocijām visam atlikušajam gadam. Vienīgā sūdzība, ko dzirdēju atkārtoti, bija par to, ka pārāk daudz cilvēku sanākuši. Nākošreiz vajag lielāku laukumu. Nu, tēti, esi izmircis līdz apenēm? Vajag forši, slapš ir visur. Atlika vairs tikai nofilmēt ending screen daļu, jeb Back to Reality.
Ja godīgi ar visu šo non-stop maratonu bijām aizmirsuši, ka ir vēl šī aina jānoķer. Šo daļu vairs galīgi negribējās filmēt, jo bija jūtams liels nogurums gan mentāli, gan fiziski. Beidzamā filmēšanas dienā esam atpakaļ abio koku materiālu teritorijā, jo mēs patiesībā aizmirsām vienu ainu nofilmēt, vienu no tiešām svarīgajām ainām, bet to jau tikai pilnajā video redzēs. Šodien točina vairs nevienam negribas strādāt. Kas šodien pa dienu ir? Svētdiena? Svētdiena. Nu jā, nu trešdiena, ceturtdiena, piektdiena, sestdiena. Nu šodien sanāk ir patiesībā jau piektā diena. Vakar šovs bija sanāca, man liekas, viss diezgan ļoti super. Atsauksmes ir ļoti labas, cilvēki atnāca ļoti daudz. Un mums šodien ir vēl viena lieta ieplānot, bet tagad ķeramies pie skaidām. Pie skaidām, pie abio koku materiālu skaidām. Tagad sākas mana nākamā sutka. Piektā diena no vietas pārtiekot no kolas un no tuplas es pieļauju, ja mēs būtu riktīgi liela mēroga slavenības Holivudā, mēs vienkārši piekto dienu no vietas šņauktu sūdu, bet ņemot vērā, ka mēs esam vietējo līmeņa slavenības tikai. Mēs dzeram kolu un pārtiekam no fucking cukura, bet bez viņa nu jau ir vienkārši neiespējama diena sākt. Viss iekšējās enerģijas rezervas ir sen izsmelts. Bet prieks, ka mēs sevi piespiedām to izdarīt, jo galā izskatījās diezgan nais. Šī ir mana favorīta aina no visa klipa, jo atgādina sev, ka, ja gribas kaut ko panākt, jāķeras vien pie darba. It's a wrap. It's a wrap. Paldies jums, Jack. Bam! Robotnik? Pagaid, man jāpastrādā. Nu, pastrādā. Labā. It's a wrap. Pēc šova iepastoju soctīklos pateicību visiem apmeklētājiem, taču komentāros saņēmu daudz ziņu, ka ne visi ir tikuši pie uzlīmēm. Izlēmu, ka vajag uztaisīt tādu kā autogrāfu sesiju un vēlreiz aizbraukt uz Alūksnes pilssalu, lai parunātos un iedotu uzlīmes tiem, kuriem neizdevās pie tām tikt. Un šādos gadījumos es neticēju, ka uzlīmes var būt tik svarīgas, bet nu ja tā padomā, tad tā ir vienīgā fiziskā lieta, kas paliek atmiņām. Un, protams, milzīgs paldies vietējiem uzņēmējiem sticker shopam par šīm uzlīmēm. Gribu uzslavēt arī vienu no maniem lielākajiem faniem. Pirmo reizi dzīvē saņēmu fan mailu. Marko, ja tu šo skaties, tu esi kruts čalis. Respekt, vecīt. Pasties, cilvēks došies. Pagad, tas ir ceturtdien vakarā fočāts, vai ne? Jā. Ceturtdien vakarā fočāts, jā, visprintēts čalis. Tu Instagramā redzēji vai TikTokā, ka jānāk šajien? Instagramā redzēji, nu super. Nice. Riktīgi forši. Izdarīsim šitā te. Pamēģināju arī kaut ko pavisam jaunu un savā ziņā es nezināju, kā tas izdosies. Es nopublicēju sociālajos tīklos, ka hei, šodien no 11. Līdz 1. Būs iespēja mani satikt, apskatīties dzīvajā Nissanu, jo pēc šova baigi daudzi gribēja nofočēties, lai es uzlieku autogrāfu uzlīmīju dabuļu, bet baigi sāka līt, tā ka visiem iespēja to nebija. Un man arī bija nedaudz satraukums, nu nezinu, vai tur kāds atnāks, neatnāks, jo nu tomēr, zin kā, skaidrs, ka jūs baigi forši skatāties arī stories, bet vai kāds skatās to stories tik ļoti, lai actually iznāktu un atnāktu līdz mašīnai apskatīties. Tātad bija atvēlēts tam 2 stundas, nu jau ir 5 minūtes pāri, un cilvēki tiešām Alūksnes fani nepievīla, un cilvēki visu laiku nāca klāt, mainījās, runājām par mašīnu, par sapņiem, par mērķiem, par sponsoriem, par abio koku materiāliem. Loģiski vietējie visi viņu zina, tā kā viss ir baigi forši. Nu un tā tad no trešdienas līdz svētdienai mēs esam bijuši Alūksnē, mēs esam redzējuši katru maliņu, mēs esam driftojuši visur, kur mums atļāva driftot. Es esmu mega pateicīgs Alūksnes domei, mēram, Dzintaram Adleram, ar kuru arī bija iespēja kopā filmēties, kur es izvizināju mašīnā. Mums bija veseli 2 drifta līgumi ar viņu kopā. Vispār Alūksne ir mega pilsēta un vēlreiz atgādināšu, ka man tiešām ir liels prieks kopā ar jums nofočēties, parakstīties uz kādas jūsu cepures, vienalga botas. Viens čību bija atnesis, uz kuras gribēju, lai parakstos uz Somas parakstīties. Sticker shop, vecīt, paldies tev mega par uzlīmēm, viņš vispār ir traks čalis, es viņam saku.
saku, klausies, baigi labā ideja īstenībā. Sieva man teica, Reina, atceries uzlīmes sagatavotas jums pa ceļam uz Alūksni trešdien vecīt. Vari man kaut kā moši izručīt pāris uzlīmes sagatavot? Sūc jautājums, uzreiz man sagatavoja, cik tur 100 vai 200 uzlīmes. Es viņam saku, tur ir pāri galvai, tur nu, man tošna pietiks. Nākamajā dienā viņš man vēl 200 uzlīmes atveda. Un pareizi izdarīja, jo pilnīgi visas uzlīmes ir izdalītas. Un cilvēkiem, bērniem, bet ne tikai bērniem, vispār cilvēkiem tiešām ļoti patika. Tā kā man tas viss ļoti patīk, un ja jums patīk tas, ko redzat, ko mēs filmējam, ko mēs daram un kā mēs dzīvojam, lūdzu iekomentējiet kaut ko, varbūt gribat, lai aizbrauc uz kādu citu pilsētu, arī padriftot vienalga pilsētas svētkos vai kādu klipu uztaisīt. Mēs to noteikti apsvērsim, bet lai to apsvērtu, mums vajag zināt, ka uz to pilsētu noteikti vajag aizbraukt. Tā kā lūdzu iekomentē, noteikti piesubskraibo, padalies ar šo video, tas man riktīgi sildīs sirdi un tas man patiks. Tā kā šitāda mega filmēšana, man noteikti tas ir kaut kāds jaunums pirmo reizi dzīvē un stabili sajūts ir 10 no 10, tas ļoti daudz sanāca filmēt, sanāca iepazīt nenormāli daudz cilvēku, sadraudzēties ar lielāko daļu no Alūksnes policiju, vienu policistu arī vizināja mašīnā, kas ļoti gribēja. Nu, tas nu, tiešām unikāla pieredze un sacensības ir baigi foršā lieta, tas ir svarīgi un tas ir jābrauc, tas, tā ir autosporta disciplīna un tā tālāk. Bet nu, šāda filmēšana ir īpaši pirmo reizi dzīvē, nu, tas ir tiešām kaut kas riktīgi kreizi. Es noteikti ļoti ceru, ka mums izdosies arī nākotnē to visu īstenot. Un šeit tas viss nebūtu izdevies bez visas komandas, kas iesaistījās, tos es visus zemā kaut kur aprakstiņā visus pieminējuši, pateikšu tiešām lielu paldies, tātad arī Alūksnes domai Mārtiņi, Strazdiņi, Reini, Dīmiņi, paldies jums, ka filmējāt, klausījāties visu manu verbālo caurē, kas bija jau paņem šito, man liekas vajadzēt šitādu kadru, ne, man liekas, tik vēl kaut kas jāņem, paldies, ka arī mocījāt mani, ne, Reini, obligāti vēl ķīveri, tev bija kadrā ar ķīveri, tev jābūt ar ķīveri, es to ķīveri, man liekas, dienā kaut kāds, nezinu, 200 reizes uzvilk, novilk. Nu, un, protams, Džeki, nu bez jums nekā abi jo kokmateriāli, vienkārši Alūksnes dievi, tā kā vienkārši crazy. B3B aizmirst pieminēt. Tedi, paldies arī tev! Atlika vairs tikai atdod kārbu atpakaļ ģirtam, kurš arī nodarbojas ar diezgan interesantu autosportu. Radušies arī pie, arī īstenībā slavenības pie ģirts Gailītis. Kurš auto aprindāms ir zināms ar tieši šito zvēru un daudz citām izdarībām. Es, ja godīgi tā baigi daudz vairāk nezinu, man Džeki teica, ka tu esot baigi trakais čalis ar šitiem, ka tu viņiem visus laužot moko, tāpēc tev ar tās ZF kārbas ir zināms, ka vajadzīgas. Nu, un klausies, tu tikko sacensībās kūleni uzmeti? Nu, tā sanāk, jā, uz jumta un dubļos tādos. Viss līdz šeienai otrādies iekšā dubļos, elpot nebija ko uz to brīdi. Bija diezgan tāds bīstams brīdis, bet nu... A kādā veidā tik galā ar to? Nu, kā tiku galā atspradzējos un līdu ārā. Protams, skatītāji jau var tur blakus ir ietiešām. Jā. Tur būtu bijušas kaut kādas lielas problēmas, te jau būtu lēkuši palīgā, protams. A tev blakus arī kāds sēž? Jā, nu man ir viņšotājs man blakus. A, sēž. Viņšotājs, jā. Viņš tika ātrāk drusciņ ārā, es tur man bišķi ņosta, tur nenostrādāja tik fiksi, bet nu, teikšu tā, nebija stresam pamata. Cik sekundes sanāca aizturēt elpu? Es pat nezinu. Es zinu to, ka es sapratu, ka es, kad es gāžos, kad ir dubli, kad ir jātaisa viss ciet, atveru acis, saprotu, ka es neko neredzu. Pieliecu galvu, atspradzējos jostu, saprotu, kad varu caur degunu izpūst tikai dubļus ārā. Bet elpot var. Nu un tad tālāk jau miers ir. Ja tu elpot var, tad tu zini, ārā jau tiksi. Vispār pa visiem šitiem gadiem tā trešā reize ir tāda, nu pavisam nopietna, ka tā, ka uz jumta un ūdenī. Tas īstenībā pats bīstamākais ir offroadā tieši uz jumta un ūdenī. Ja tāpēc, ka tad tu pats esi diezgan nespēcīgs, ir sevišķi, ja tu kaut ko bišķiņ apdauzies vai kā, tad nav dieskās. Bet mums viss veiksmīgi, beigās vēl otro vietu izcēlā. Paga senāk, ka tu uzmeti kūleni un otro vietu pacēli? ok, uzreiz jautājums, tev ir ļoti liels skills vai tehnika pārāk? Nu, es teikšu tā, mana tehnika ir viena no lētākajām tajā saprindās, jo tur mašīnas grozās kaut kur tā. Nu, ap 200 kā, teiksim, tādas tiešām labas mašīnas. No šitā ir kaut kāda 50, 60, tā plus mīnus. Mums ir drusciņi cits tas izpildījums. Pārsvarā lielākā daļa mašīna brauc ar portāliem, tiltiem un drusku mazākiem riteņiem. Man pieņemsim riteņi ir lielāki, vidus klīrenses mazāks. Viņa ir drusciņi neveiklāka, viņa līkumas griežas neveiklāk, ricēs viņas griežas ātrāk, bet caurgājumība ir drusciņi labāka. Nu, tad es esmu vienīgais, kas brauc ar šitādu izpildījumu mašīnu. Tas vienīgais, kas ir atradis iespēju, kā cīnīties galvenokārt ar igauņiem,
ar kaut kādu alternatīvāku konstrukciju kā citiem. Bet skills jau ar tevi ir? Nu, skills ir 9 gadi jau. 9 gadi, un cik liela nozīme viņšotājiem? Viņš arī ir riktīgi skillos čalis, jā? Jā, liela nozīme viņšotājiem ir. Jābūt fiziski spēcīgam, galvenokārt izturīgam. Tas fiziskais spēks varbūt nav tik ļoti svarīgs. Galvenais jābūt sīkstam ir. Nu, tad arī ir kaut kāds rezultāts. A jūs kaut kā dalāt kurš pie ruļiem, vai jums ir konkrēts sadalīts? Viņš ir tikai viņšotājs un viss? Viņš ir tikai viņšotājs un es esmu tikai braucējs. Es esmu galvenais visas šitās idejas autors. Viss ir mans darbs. Drusciņ pie elektronikas man nāca palīgā pie vadības regulēšanas. Pārējais viss ir mans roku darbs, sākot no idejas, beidzot līdz izpildījumam. Nu, protams, teiksim, tas pats viņšotais man nāk palīgā, teiksim, tur, nu, tādus darbus, ko es, teiksim, uzdodu, tur, nu, piekrāsot, tur, nu, tā, tas vienkāršos, varētu teikt, tā palīgā. Bet tad jau tur arī čalim jābūt ar reāli aicinājumu, nu, konkrēti visu dienu sēdēt viņšot, jā? Jā. Un plus jā. Vēl riskēt ar savu dzīvību. Nu, tā gadās, no ko var darīt, nu. Ja tu taisportājas iekšā, nu, tad, tad tas ir jādara, tas ir asinīs. Nu. Darbiņš jāmīl. Nu labi, vēlreiz Ģirt, paldies, ka izručī. Nu, tu esi pilnīgi traks čalis, būs interesanti pavērot līdzi. Kur vislabāk sekot līdzi, kā tev ir Gonkās gājis? Es nezinu, nu man ir pat sava Instagram lapa, Ģirts Gailītis, un vēl ir GMS workshop tāda lapiņa Instagramā, bet pārāk daudz informācijas tur netiek likts, jo nav jau vienkārši fiziski tam visam laika. Nu, īsāk sakot, piesakojam Ģirts Gailītis, un es domāju, tas varētu būt diezgan krūti kaut kad apstīties. Tu zini, īstenībā mums pat vajadzētu noīrēt kaut kad pastīties, kā jums tur Gonkās iet, mums pašam kaut ko pamēģināt. Varbūt man arī kādreiz vajadzētu pamēģināt. Ierakst komentāros, ja gribi redzēt, kā es krāmēju plakaniski ar offroadnieku. Redzi kamerā sarkana. CSDD, kad es saucu uz numuru salīdzināšanu, viņi man neticēja, ka tā mašīna kādreiz bija sarkana. Viņi man mēģināja kaut ko piešūt, ka vinkols esot pārmetināts, vēl kaut kāda čērņa sadarīta. Nē, reku CSDD, lūk, jums pierādījums. Viņš bija sarkans, tiešām tā ir tā pati mašīna. Nu šīs 5 dienas bija kā filmā. Alūksne, jūs esat labākie! Vēlreiz gribu pateikties pilnīgi visiem, kas kaut vai nedaudz iesaistījās, lai šis trakais projekts notiktu, jo tik apjomīgā projektā ar ierobežotu budžetu mums katra palīdzīgā roka bija svarīga. Un noteikti neaizmirst ielaikot, piesubskraibot un ierakstīt komentāros, vai gribētu, lai arī tavā pilsētā uztaisam šādu drifta šovu. Un, alūksnieši, gribat nākošgad atkal šādu pasākumu? Abi jau šo dēļ ir izsludināta oficiāla brīvdiena. Vot tas ir prikols.